uzstājusies dzimuma sakaros ar patēvu. Arī viņa civilsieva uzstājusi, ka cietumā vīrs nebūtu jāliek. Tāpat arī nav iebildusi, ka meita ar viņas vīru sākusi atklāti dzīvot kā vīrs un sieva. Visi trīs draudzīgi par savu dzīvi stāstījuši pat raidījumā Šoka šovs. Tad jau nebija izdarošana. Un kas tad bija? Mums bija mīļa sadzīvošana. Tā saucamajā mīļajā sadzīvošanā jau piedzimuši pieci bērni, bet meitenes māte izdzīta no mājas, atļaujot palikt tikai viņu kopīgajai meitai, kuras izvarošanā viņš apsūdzēts tagad. Aizdomās turamā dzīvesveids jau ilgu laiku šausminājas apkārtējos, jo tas nav atbildes nekādām morālas normām. Savu vecāko dēlu par nepaklausību viņš sējis pie suņu būdes, arī mazākos sitis un cietsirdīgi izturējies. Par to, kas mājā notiek, viņa civils jau baidījusies kādam stāstīt, jo viņš piedraudējis izrēķināties. Kā viņš jums draudēja? Ko? Neļaunu vienam teikt, kad mēs dabūsim kavienu sāpes, ja mēs pateiksim. Vispār no mājas mēs nedrīkstēji iet nekur. Es esmu sašuts, ka līdzās cilvēks tāds dzīvo, kas to var atļauties. Viņš jau nav cilvēks. Man liekas, ka viņam viss mājā nav. Pagasttiesas darbinieki panorāmai stāstīja, ka savulaik zēnu, kurš tika siets pie suņu būdes, nogādājuši slimnīcā, jo puika bijis ļoti novārdzis un kājas ar ķēdēm sabērstas stulznās. Pēc tam zēns ievietots pansionātā, jo viņš kategoriski atteicies atgriezties mājās. Bet par šo izvarošanas gadījumu darbinieki pastāstīja, ka aizdomas radušās jau pat pirms 2 gadiem, kad meitenītei vēl bija tikai 10 gadu. Skolotāji novērojuši bērnu uzvedībā dīvainības. Es arī pat aizbraucu uz tām mājām un tieši tā arī noprasīju viņam, vai tagad ir tādas runas, nu, man jau tās bija tikai runas, jā, baumas, nu, ka tagad tu aiztiec to savu meitu, un tad viņš manā kolēkiem virsū nāca, vai tiešām tu domā, ka es savu bērnu, jā, nu, man it kā nērti palika, nu, kā es tā varu domāt, cilvēku man nekādu pierādījumu nav. Pagasties darbinieki ievērojuši, ka bērni vienmēr izskatījušies, nobijušies un neko vairāk par jā, nē, nav teikuši. Mēs jau centāmies pavest nostur vienu otru, jo vīrs visu laiku stāvēja blakus, un ko tad mēs teiksim, un kā teiksim, un viņš tās ļoti agresīvs, man arī bija bail vispār no viņa, jā. Ja tiesa toreiz jau pirms 9 gadiem būtu piespriedusi cietumsodu, ja dēls iešanā pie ķēdes policija būtu saskatījusi cietsirdību, ja līdzcilvēkiem nebūtu bijis bail no šī pagasta varenā, un ja mātei būtu bijis vajadzīgs savs bērns, tad iespējams par vienu traģēdiju būtu mazāk. Kur turmāk dzīvos jūsu meitiņa, pie kā? Nu, viņa te māsa ņems, viņa aizbildniecība, man māsa. Jūsu māsa? Jā. A kāpēc jūs pati neņemt viņu? Man pagaidām nav kur tagad tikai dzīvoklis, ierāļi tur ar vēl remonts, viss, un arī jau darbs nav, tā es tā eju pie viena, pie otra, lai es tikai ko pārst, kā dzīvot citādi. Meitenīte pašlaik atrodas internāta skolā un tur būs tik ilga, kamēr pagasties izlems, kurš būs bērna aizbildnis. Ināra Makārova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.